20. martā Liepājā Nacionālajie bruņotie spēki saņēma 5. Skrundas klases patruļu kuģi Rēzekni, kas pilnībā būvēts Latvijā. Es esmu gandarīts, ka šodien šajā svinīgajā pasākumā piedalās arī mūsu draugi no Mičiganas kvartes. Latvija un ASV ir ļoti nozīmīgi sadarbības partneri. Šodien bruņotie spēki, jūsu spēki ir kļuvuši stiprāki, ir kļuvuši spējīgāki palīdzēt mūsu valsts aizsardzībā, kā arī pildīt visus tos uzdevumus, ko mums uzdod mūsu likums. Svinīgajā ceremonijā piedalījās ASV Mičiganas pavalsts, Nacionālās gvardes komandieris Gregorijs Vadnais, akcijas sabiedrības Rīgas kuģu būvētava valdes priekšsēdētāja vietnieks Vladislavs Blūms. Šis kuģis tiks uzbūvēts saskaņā pēdējiem tehniskajiem prasībām, kas nodrošina drošu eksploatāciju un mūsu tevzemēs kludes robežu apsargāšanu. Lai tava svētība sargā un svētī šo kuģi, šo karogu, un svētī visus, kas būs uz šī kuļa. Pašreiz jūras spēku flotilas rīcībā ir jau 5 Skrundas klases patruļu kuģi – Skrunda, Cēsis, Viesīte, Jelgava un Rēzekne. Mums ir bijusi iespēja būt klāt kuģim svarīgos brīžos. Būvētāji par vienu no tādiem uzskata korpusa apgriešanas brīdi un tagad atcerēsimies to. Seko šampaniešu pudeles sasišana pret tā bortu. Tas uz laimi. Un kuģinieki saka, ka ja jau šampanieti korpusu izturēja, tad tam vairs nekas nav bīstams. Nākamais būtiski svarīgais brīdis ir kuģi iesvētīšana. Jēzus Kristus vārdā. Āmen. Jaunie kuģi veic ne tikai patrulēšanas un glābšanas darbus, bet tos varēs aprīkot arī ar naftas savākšanas un mīnu meklēšanas un iznīcināšanas iekārtām. Visi 5 ir SWAT tipa kuģi ar 2 torpēdu tipa korpusiem un mazu ūdens apskaloto virsmu. Kuģi iegrimi ir 2,7 metri, ātrums 20 mezgli, dzinēja jauda 1600 dzirgspēku, bet korpusa materiāls – alumīnijs.